30. novembra Eurojackpot izlozē laimējuši šādi skaitļi. 1. skaitlis 18. 2. izlozātais 22. 3. skaitlis 35. 4. izlozātais 41. 5. skaitlis 36. Un tagad izlozēsim papildu skaitļus. 1. Papildu skaitlis 3. 2. Papildu skaitlis 4. Eurojackpot izlozē laimējuši skaitļi 18, 22, 35, 36, 41 un papildu skaitļi 3 un 4. Kā tad veicies šīs nedēļas Eurojackpot izlozes dalībniekiem? 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus nav uzminējis neviens spēlētājs. Un šeit arī pārējās laimastu grupas un laimastas. Eurojackpot uzkrājuma prognoze nākamajai izlozē 32 miljoni eiro.